Šis ir ļoti patīkams notikums, jo mēs esam tālāk šeit vēl redzams, ka tas ir Viņa, Rīga, Tallina. Tas ir Real Baltic 1, tā saucamais, kurš tagad aiziet uz naktsmieru, jo viņš rīt no rīta un brauks tālāk uz Tallinu. Apmēram 6 stundas, un ir vairāk kā 5 stundas no Viņas uz Rīgai. Un klāt, kas ir interesanti, uz visām Latvijas pietuvies Latvijas Rīgaunijas robežām ir jāmēr lokuma. Un izrādās Lietuviešu lokomotīvu nav droši braukšana Latvijā un Latviešu lokomotīvu nav droši braukšana Igauniem. Tas vienkārši ir absurds. Un tas prasa šo sliežu izmaiņu, šo lokomotīvu maiņu, tas prasa 40 minūtes. Šo nomaiņu, kas ir vienkārši stāvēšana. Tas vēlreiz parāda, cik tālu mēs esam no īsts integrācijas dzelzceļu tirgu šeit Eiropas Savienības tādā īpašajā nostūrī Ziemeļaustrumos. Kurā mēs esam ļoti labi integrēti ar Krieviju un Baltkrieviju, bet mēs neesam integrēti pat savā starpā. Bet es ļoti ceru, ka šeit pēc gadiem, nu, teiksim tā, 10, būs citi ātrumi vilciens Baltic 2, kas pārvietosies ar citu ātrumu, un mēs varēsim 4 stundās no Rīgas aizbraukt uz Varšavu.